Šajā raidījumā es vēlējos atgriezties pagātnē. Patiesību sakot, man nācās atgriezties pagātnē, jo patiesību sakot, šis ievads raidījumā ir jau kāda trešā versija. Un pirmās divas versijas es vienkārši noskatījos un izmetu ārā. Un es nekad tā neesmu darījis. Vienmēr es rakstu tiešajā, man ir vienmēr ko teikt. Un šoreiz man ir ļoti grūti iesākt šo raidījumu un iesākt vispār šo tēmu. Un respektīvi uzzīmēt priekš sevis kaut kādu rāmi, par ko un kā runāt par to, par ko es šodien taisos runāt, par ko es jums pēc brīža parādīšu. Bet atgriezīšos gadus daudz pagātnē, pagājušā gadsimta 80. Gados. Un tad, kad es sāku fotografēt ar šādu aparātiņu, mazliet vecāku modeli, šis tāds modernāks, ja, tad visiem zināmā smena, un melnbaltā filmiņa, un pats attīstīja vannas istabā un tā tālāk, un tas stāstiņš, ko visi zina, ko vectēvi un tēvi jums ir darījuši, vismaz šai paaudze, jaunākā paaudze, nezinu, kas tas ir. Neko darīt, tad šeit var ielikt filmiņu un fotografēt, un jums kaut kas sanāk. Fantastiskā lieta par šo te smenu. Viņa maksāja 15 rubļus, kaut kas tāds, var sakot, var mazliet plus mīnus, bet katrā ziņā viņu varēja nopirkt, man bija bērnībā kādas 3-4, Viņas principā reizēm strādāja. Šeit nav ne eksponometra, ja jūs zinat, kas tas ir. Eksponometrs ir šāda te ļoti sarežģīta dārga ierīce, kas mēra gaismas daudzumu, tā kā tam būtu jābūt, lai jums fotogrāfija būtu pareizā gaišumā. Šeit nav, protams, autofokusa, šeit nav vispār nekādas elektronikas, nav vajadzīga baterija, lai šī kamera strādātu. Es vienkārši ieliekat filmiņu, uzgriežat te mākonīti saulīti, izdomājat, cik tālu atrodas objekts, ko jūs fotografējat, jo mēs nevaram šeit regulēt asumu. Un tad vienkārši skatu meklētājā, kurš rāda aptuveni tai virzienā, spiežam podziņu un kaut kas mums sanāk klikt. Ja? Fantastiska lieta, un ar šo es iemācījos fotografēt, es sapratu, kas ir ekspozīcija, patiesībā tajā laikā es sapratu, saulēnā dienā vajag uzlikt saulīti, un tad ir kaut kādi cipari diafragma, kas kaut ko maina. Tas bija sākums, pēc tam bija fotopulciņa un viss kaut kas, bet patiesībā es gribēju šo te, tātad es gribēju tēva zenītu, jo viņš ar to fotografēja un visi radinieki ar tādiem fotografēja, tātad nopietni veči ar lielām kamerām, kurām varēja tur grozīt visu kaut ko un objektīvu varēja arī reāli fokusēt. Nu tā soli pa solim un tad es nonācu vēl digitālajā fotografijā un tā tālāk, bet stāsts īsti nav par mani. Stāsts ir par sākumu, par šo te vienkāršo fotoaparātu, kurš ir tik primitīvs un tik vienkāršs, ka būtībā fotogrāfam ir jādara viss pārējais, viss jāizdomā. Un šeit nav nekā no tā modernajām tehnoloģijām, un varētu domāt, ka tas jums traucē taisīt fotogrāfijas kvalitatīvas. Varbūt, tas ir filozofisks jautājums. Bet respektīvi, šis ievads viss vedina uz to, ka šim te plasmasas fotoaparātam, smenai vienkāršajai, kur ir briesmīgi čīkst šobrīd, es nolikšu blakus kaut ko pavisam savādāku. Jūs uzminējāt, tā ir Leica M10R. Un tā pavisam godīgi, ja smena maksāja 15 rubļus, tad šis te komplektiņš, kas man ir rokā, Leica M10R ar 50 mm 1.4 objektīvu, maksā aptuveni 10 000 eiro. Plus, mīnus. Un tā ir atšķirīgā lieta. Līdzīgās lietas šīm te kamerām. Šeit nav autofokusa. Šis ir tālmērs, šeit, jā, ir eksponometrs, te var regulēt ISO, te ir iekšā nevis filmiņa, bet sensors, un te ir jāliek baterija, un viss ir moderni, bet tā fotografēšanas pieredze, tā sajūta, ir kaut kas līdzīgs tam primitīvajam aparātam pirms 30-40 gadiem, kad jums viss bija jāzina. Protams, laikai šobrīd šeit ir automātika, te ir visādi, te pat ir režīmi, ko jūs varat paregulēt, un te ir pusautomātiskais režīms, un, protams, manuālais un tā tālāk. Bet šī kamera nav paredzēta automātikai. Te ir saglabājies kaut kas tāds vienkāršs, tāds, es teiktu, fotografisks. Un šī tā lieta, ko man ļoti grūti noformulēt, bija pirmajos divos ievados, kurus es uzfilmēju, un tāpēc es filmēju šo trešo versiju.
un varbūt 4. Versiju un tā tālāk. Respektīvi, kaut kas netverams, kaut gan patiesībā pavisam tverams, tātad fizika, gaismas, daba, un šis fotoaparāts, ja to tā var nosaukt, tā kaut kur fonā, nemanāmi, un reizēm diezgan manāmi, novirza to lietotāju, varbūt pat nesauksim par fotogrāfu vai to lietotāju vai mākslinieku, novirza kaut kur uz tādu aizaugušu meža taciņu, kur sen ilgi varbūt neviens nav staigājis un laiku pa laikam kāds pastaigā. Un uz tās takas jūs varat redzēt tādas ceļazīmes kā slēdža ātrums, diafragma, attālums līdz objektam, par ko mēs varbūt ikdienā nedomājam, vismaz liela daļa nedomā. Un fotografējot ar šo fotoaparātu, jums ir jādomā par nedaudz citām lietām, kā tas ir ierasts ar jebkuru digitālo šodienas fotoaparātiņu strādājot. Un pirmajā brīdī tas kaitina, pēc tam kaut kur pamostas atmiņā, kaut kur sevī pamostas šī te pieredze, kas bija, protams, briesmīga pieredze, salīdzinot ar šodienas tehnoloģijām. Un tad tas viss pāriet, un tā kā pāriet aizkaitinājums, tad tu sāc domāt par to, ko tad tu īsti gribi fotografēt, un kāpēc. Un te es varbūt tā mazliet dramatizēju tā filozofiski, ja, kāpēc mēs domājam, un fotografējot ar filmu kameru, piemēram, ar zenītu, mēs tur tagad ļoti aizdomāsimies par katru kadru un tā tālāk. Tas muļķības. Leica kaut kur sirds dziļumos atgādina, kāpēc mēs šeit esam un kāpēc mēs fotografējam. Un tas ir labākais veids, kā es šobrīd sākumā to varu paskaidrot, kad ar šīs ir beigas, viss jau ir uzfilmēts šajā raidījumā, viss jau ir uzfilmēts, un pašās beigās es filmēju ievadu šim te video, un tas ir labākais veids, kā es kontekstā ar šo fotoaparātu varu sakārtot savas domas. Sapratāt? Es arī līdz galam vēl nē. Bet sākam ar Leica M10R. Tātad, pateicoties Baltic Optics, jeb Leicas pārstāvim Latvijā, man uz galda ir jaunākā, šobrīd jaunākā, Leicas kamera, Leica M10R, tātad M10 modeļa turpinājums, un R nozīmē resolution, jo šeit mums iekšā ir 40 megapikseļu digitālais sensors. Jā, Leica kādu brīdi jau ir kļuvusi digitāla. Protams, jūs par lielu naudu varat nopirkt vēl filmiņu, kameru, filmiņu, Leica, ielikt filmiņu un fotografēt ar filmu un dabūt tās sajūtas. Bet šajā gadījumā šis ir tāds, jau tāds modernais rīks. Un, nu, ko es varu pateikt? Jums ir maināmi objektīvi, jums ir 5-6 kadri sekundē, un jums ir melns korpus, un aizmugurē ir ekrāniņš. Un viss ir kā būtu tā vienkārši, un tad varbūt cilvēks no malas domā, priekš kam man tādu pirkt? Jo šajā kamerā nav seju atpazīšanas, šeit nav autofokusa, šeit nav, patiesībā, šeit pat nav iespējas pieslēgt vadu, lai fotografijas pārnestu datorā. Vienkārši nav. Neviena porta, ne mikrofona, nekā. Jūs nevarat filmēt video ar šo aparātu. Jums, kā jūs teicu, nav autofokus attiecīgi, ne seju atpazīšanas, nekas. Pilnīgi nekā. Tāpat laikā šobrīd mums ir ekrāniņš ar visai labas funkcionalitātes, visai tādu atsaucīgu touchscreen, tātad jūs varat pāršķirt fotogrāfijas, varat tur piezūmot ar pirkstiem viņas tuvāk tālāk un tā tālāk. Un ir live view, tātad režīms, kurā jūs varat fotogrāfiju kadrēt ekrānā. Tas gan izskatās, godīgi sakot, briesmīgi pat pašam to darot, kur nu vēl redzot no malas, kā cilvēks ar M10 Leicu skatās ekrāniņā un kadrē. Šī kamera ir tālmērs, jeb rangefinder, tātad visa fokusēšanās notiek starp šiem diviem lodziņiem, grozot tātad fokusa gredzenu, mums šeit nobīdās spoguļu sistēma un tādējādi. Rangefinders tas nozīmē, ka mums veidojas trīs stūris, divi šie lodziņu un objekts pretī.
Un tādā veidā, regulējot asumu, jūs redzat mazo ekrāniņu kadra vidū, kurā tad nobīdās šie divi attēli, un kad viņi sakrīt, tad attēls ir perfektā asumā. Uz objektīviem, protams, ka ir skala ar metriem un pēdām, kur jūs varat precīzi ieregulēt 3 metri un fotografēt, un tas, kas ir 3 metri attālumā, būs asumā. Un šī tā lieta, kas man pirmā ļoti, ļoti kaitināja, jo es jau ilgu laiku pieredzu ar autofokusu strādāt, un te pēkšņi ir jādomā par skalām un par hiperfokālo distanci, tie, kuri nezinu, kas tas ir, vai zinu, vismaz nojaušu to, kas tas ir. Šeit mēs atgriežamies pie vecās labās skalas. Tātad, ja mēs izvēlamies diafragmu F8, tad mums šeit ir uz objektīva skala, kurā mēs varam saprast, ka asums, tātad tas, kas ir fokusā, tas, kas ir asumā zona, telpas daļa, kas ir asumā, būs no šai gadījumā, pieņemsim, es uzregulēšu no 2 līdz 5 metriem. Tātad ir jāsāk domāt nevis kategorijās, kur trāpa asums, uz kuru aci cilvēkam, bet cik liela zona būs asumā, ar ko jūs strādājat. Tātad tas, ko runāja savā laikā Bresons, Ansels Adams, par asuma dziļuma telpas vizualizāciju, par to, ka jūs iztēlojaties, ko jūs vēlaties nofotografēt, tad jūs saregulējat asumu tajā vietā, kur jūs gribat, pieņemsim, no 3 līdz 8 metriem. Jūs uzliekat slēdžu laiku, kādu jūs vēlaties, diafragmu, ISO, kāds jums ir, vai no filmiņa, vai digitālais. Un tad jūs gaidat, ka kadrā viss sakārtosies savās vietās, ka dabā radīsies mākslas darbs, un tad jūs nospiežat podziņu. Un bez aizturēs viss nostrādā, jo fotoaparātam nav jāfokusējas fotoaparātam, un nekas nav jādara, jūs visu esat saregulējuši, jūs vienkārši palaižat slēdzi, nostrādā mehānisms, un jums ir attēls. Kurš ierakstās atmiņas kartē 40 megapikseļu visai lieli faili, JPG vai DNG formāts vai abi kopā un tā tālāk. Un šajā veidā ir jāpārslēdz tā domāšana, jo jūs nevarat ātri knipsēt, paļaujoties uz autofokusu, ka tagad fočiks kaut kur nofokusēsies. Jums vispirms ir jāizdomā galvā, cik tālu atrodas objekts jāiefokusē. Un tas ir jautri, nepārprotami, tas ir ļoti jautra pieredze. Tas ir fantastiski. Jaunajam modelītim ir, kā jau teicu, skārien jutīgais touchscreens ekrāniņš, jā. Tad mums, protams, tur ir baterija, protams, tur ir atmiņas karta iekšā un tā tālāk. Tad ar zinām elektronika šeit piemīt ir pat, pirmie soļi laikas pasaulē ir jau no Sony, no visiem bezspoguļiem pazīstamais focus peaking, ja jūs regulējat fokusu un izmantojot live view ekrāniņu, daļa telpas iekrāsojas ar sarkaniem baltiem punktiņiem. Ja? Tad jūs varat arī izmantot live view ekrānu un manuāli fokusēties, ja jūs nespējat šo tālmēra ideju pieņemt. Bet godīgi sakot, tālmērs ir tas, kas šo kameru padara par to, par ko jūs maksājat. Tad tālmēra precizitāte un, protams, tālmēra šī te fokusēšanās sistēmas darbs un lietojamība atkarībā no apgaismojuma apstākļiem, pieņemsim spilgtā saulē, kontrastaini, koku zari, cilvēki mājas, būs ļoti grūti fokusēties ar tālmēru, un tajās situācijās jūs vienkārši izmantojat skalu, tad uzstādām F8, F11, un uzstādām po attālumu uz 5-6 metriem un ejam fotografējam. Faktiski, skala saka, ka faktiski viss no 3 metriem līdz bezgalībai būs asumā. Un ar šo fotoaparātu ir jādomā par tādām niansēm, ir jādomā par slēdža laiku, kādu jūs vēlaties izmantot konkrētajā situācijā. Un tas ir tas, ko es teicu sākumā. Būtībā fotogrāfs ir, zināmā mērā, piespiests atgriezties, mazliet atsēdināts atpakaļ, atgriezties un padomāt, kāpēc tad jūs vispār to darat. Un vienā brīdī, staigājot ar laiku un fotografējot, es arī atgriezos pie tās pirmatnējās sajūtas, kāpēc un ko. Un tad uz mirkli apziņa pārslēdzas uz tādu ātrāku atkal domāšanu, gribas to, šito, to nofotografēt. Un tas fotoaparāts neļauj tik ātri fotografēt. Ir jāpadomā. Visa tā mehānika un visa tā ideja vienkārši piespiež pirms katra kadra padomāt.
Un te ir tas vecais paradoks, ko daudzi teikuši, kad ar filmiņu kameru, kur palika man zenīt, ar filmiņu kameru tev ir jādomā vairāk, attiecīgi tu vairāk laika velti tā kadra veidošanai un tā tālāk. Man ir pavisam pārbaudīt teoriju, ka ar absolūti digitālu fotoaparātu cilvēks arī ir spējīgs domāt pirms kadra, un daudzi fotogrāfi jūs man piekritīsiet, ka digitālo fotoaparātu ir iespējams domāt, ko jūs fotogrāfējat. Bet visi tie palīgi, teiksim, seju atpazīšana, ko es izmantoju šobrīd filmējot, tā ir fantastiska lieta, ka fotoaparāts pats spēj fokusēties uz aci, tā ir fantastiska lieta, tas ir sasniegums, bet tāpat laikā, vai mums tas ir tik ļoti nepieciešams, lai mēs spētu fotogrāfēt un radīt kaut ko svarīgu un to īpašo mirkli iemūžināt. Tas nav vajadzīgs. Tāpat kā mums nav vajadzīgs atlokāms ekrāniņš, mums nav vajadzīgs autofokus, mums nav vajadzīgas vispār visas funkcijas, kas ir fotoaparātā iekšā. Mums ir vajadzīgs trīs regulātori, diafragma, slēdža laiks, nu ceturtais asums, attālums. Laika M sistēmā nav zoom objektīvu. Ir tikai fiksētie objektīvi, kuri ir fantastiski skaisti paši par sevi. Tātad pats dizains, pati ideja, ka jūs varat noņemot vāciņu, jūs redzat fokusēšanās vītni, kas ir bronzā misiņā, tad izpildīts precīzs mehānisms ar rokām veidots, ar rokām salikts, ar rokām slīpēta optika. Tātad viss ir izdarīts līdz maksimumam precīzi ideāli, lai tas objektīvs darītu to, kas viņam ir jādara. Tātad, lai viņš fokusētos, fokusa skalā nav nobīdes, te nav kļūdes. Ja jūs uzliekat vienu metru, tad attālums fokusa ir viens metrs. Un tā tas ir, un tas ir maksimāli. Tā ir precīza optika, tas ir optikas, mehānikas, kalngals sasniegums, ja, kurš ir noslīpēts un pielāgots līdz pēdējiem. Objektīvam katram, protams, ir ādas somiņa, nevis dermantīna, bet patiešām ādas somiņa. Sīkums, bet patīkam. Viena ļoti dīvaina lieta par Leica M10. Ja jūs vēlaties nomainīt bateriju, tad jums ir jānoskrūvē šai gadījumā šis te vertikālais rokturītis. Tad jānoņem šis rokturītis nost. Un tad jūs varat izņemt bateriju, un tad jūs varat arī izņemt atmiņas karti un ielikt datorā. Kā jau es teicu, pieslēgumu portu nekādu šeit nav. Nav paredzēts nekāds USB, nekas vienkārši. Pieliekam vāciņu. Vāciņš ir tāds pats kā agrāk laikām. Protams, viņš ir izolēts ar mitruma putekļiem, kad noņēma vāciņu un varēja nomainīt filmiņu. Tad arī šajā gadījumā mēs varam vienkārši pielikt šo te apakšas vāciņu un mums ir Leica bez papildus roktura. Ergonomika. Te nav nekādas ergonomikas, tas ir metāla gabals. Aizmugurē ir mazliet šitā, kur īkšķim aizķerties, lai varētu noturēt un viss. Maksimāli precīzi. Šis te rokturītis vertikālais arī tā ir vienīgā funkcija, tātad tas ir tikai, lai varētu ērtāk turēt un mazliet platāks tātad vertikālais grips un mazliet lielākai rokai. Praksē teikšu godīgi, šis te rokturītis ir fantastiska ērta lieta, kā visām kamerām tātad padara mazliet lielāku. Un būtībā, nezinu, salīdzinot ar kameru cenu, tas ir praktiski bezmaksas. Bet visfantastiskākā lieta, kas man iepatikās šai pasākumā, ir šis te gumijas tāds ovāls, kurš pieskrūvējas klāt pie šīta vertikālā roktura. Un attiecīgi tad turot kameru, jūs varat ielikt šeit divus pirkstus un turēt to kameriņu rokā ļoti vērti, forši. Šie ir pieejami dažādos izmērus. Domāju, ka šī ir lieta, kas būtu jāapsver kaut kādiem Ķīnas ražotājiem priekš visām fotokamerām. Super ērti, forši un pie tam ļoti vienkārši un ļoti eleganti izskatās. Ja? Tad liekam roku, turam un ērti. Šis te vāciņš, jeb grips vertikālais, protams, aizstāja pašu vāciņu, kas mums ir oriģinālais, tātad nekas liekas, nekādi atstatumi. Viņš būtībā papildina tās fotokameras dizainu. Ja mēs varam nosaukt tādu kantainību par dizainu, bet jā, man patīk īstenībā. Tas ir diezgan solīts, diezgan robusts dizains un tā tālāk. Protams, mums šeit ir zivspuldze, kurā mēs varam ielikt zivspuldzīt, ja mēs gribam fotografēt ar Leica un zivspuldzi, bet nu ticiet, man tas būs īpatnēji. Un šeit var ielikt elektronisko skatu meklētāju, kurš saprot jūsu uzliktu objektīvu un ļauj jums, faktiski tad rāda jums to bildīt mazliet savādāk nekā ar rangefinderu. Ļoti jauka lietiņa. Un
Man šeit vēl ir viena ļoti forša lieta, tāda smuka kastīte. Un laika vispār ir slavena ar, nu ne slavena, bet teiksim, man radās iespējas, ka kastīšu ražošanas nodaļa Leikas fabrikā ir ļoti populāra nodaļa, jo nu viens te mums ir piederumi kaut kāda kastīte. Un tad mums ir pašas fotoaparāta kastīte, kura jau ir trešā, pirmās divas ir noņemtas. Un te ir tātad uz magnētiem attaisās, šeit mums ir vēl kastīte priekš paša fotoaparāta. Un šeit apakšā ir atvilknes, kurās ir instrukcijas, un atvilknes, kurās ir iekšā, pieņemsim tur baterija lādētājs un tā tālāk. Nezinu, nu sīkums, bet ļoti eleganti, ļoti jauki uztaisīts. Būtībā šo var pēc tam izmantot kā kumodi rotas lietām vai objektīviem vai naudai vienalga. Tātad eleganti skaisti forši, bet šajā teikastītē, tātad, kas mums ir iekšā? Maisiņš un šī ir ļoti, kā jau redzēta lieta, bet ļoti, ļoti jauka lieta. Man arī ļoti iepatīkās. Tātad siksna, oriģinālā siksna, protams, ir šaurāka. Un šī ir principā alpīnisma virve. Nu, visticamāk, ka nē, bet izskatās, ka varētu būt ar vienkārši piešūtiem ādas uzgaļiem. Ļoti atkal konkrēta robusta, principā, lai jums nevar noraut to fotoaparātu, iespējams. Un, nu, tāda... Man patīk. Šis ir jauks risinājums. Un visticamāk, ka es šādu iegādāšos savam ikdienas fotoaparātam, jo tāda atkal tīra kvalitāte, tāda Vācijas kvalitāte un sajūta, ka tas tiešām ir izdomāts, pārdomāts un nepārtrūks pirmajā piegājienā. Atgriežamies pie fotoaparāta. Leica M10R, tātad 40 megapikseļu sensors, meņu pašā fotoaparātā ir pārsteidzoši maz sadaļu. Tātad būtībā mums ir kaut kādas ātrā izvēlnīte ir 8-9 vienības, un tad galvenā izvēlne ir 11 funkcijas, ko mēs varam noregulēt. ISO auto robeža, eksponometrs, faila formāts un nu, baltā balans, piemēram. Ja? Ļoti maz, ļoti, es teiktu, patīkama izvēlne, jo šeit patiešām nav nekā lieka, un arī godīgi sakot, vienreiz sakonfigurējot šo izvēlnīti, atliek iet fotografēt un tālāk vienkārši mocīties ar fokusēšanos un domāt, kas tur un kur un kā notiek. Tālūk. Bet praktiskā lieta, tad mēs varam, protams, uzlikt DNG, tad RAW formātu un JPG formātu. Un godīgi pēc pāris dienām ar šo fotoaparātu DNG un RAW formāts, ja jums ir Leica, īsti nav tas, par ko jūs fokusēsiet un ko jūs koncentrēsieties, domāsiet tagad, kā es to RAW formātu apstrādāšu. JPG, tātad gatavais attēla failiņš, patiesībā ir ļoti labs, ļoti gatavs, un es arī pafotografēju JPG un DNG un salīdzināju šos te risinājumus, šos failus. Faktiski nav nepieciešamības fotografēt RAW režīmā, tā kā līdzīga dažām citām kamerām. Jūs sakonfigurējat, kā jūs vēlaties krāsas, tik cik tās izvēlnes jums ir, un ejat fotografēt. Tātad faktiski atkrīt daudz visādas nianses, jūs vienkārši ejiet un fotografēt. Es atkārtojos. Optika. Leicas M objektīvu sērija ir pazīstama ar kvalitāti, pazīstama ar tādu uzbūves kvalitāti, ar optisko kvalitāti. Un, teiksim, ja salīdzina, kā objektīvs uzvedas tur ar atvērtu diafragmu, ar aizvērtu diafragmu, tad tie rādītāji absolūti nav tas, pie kā mēs esam pieraduši. Tad mēs asums ir es teiktu, fantastisks. Protams, varam skatīties testa tabulas un salīdzināt, bet pirmā tā sajūtas, tā detalizācija, ko tas objektīvs spēja izdarīt, ir vienkārši tāds patīkams pārsteigums. Uzbūves kvalitāte, viss tātad precīzi, visa fokusēšanās, nekādas brīvgājieni, nekādas tur grabēšanas, nekādas vienkārši ļoti, ļoti kvalitatīvi nostrādāti. Man personīgi patīk, ka optika ir ļoti maza, tad objektīvi ir ļoti, ļoti mazi. Tas ir pieejasnieks, šis ir 28 mm, tad visi ir ļoti mazi kompakti. Un, godīgi sakot, tas ir tas, kas man patīk, jo nav jāstaipa līdzi liekas svars,
viss ir par okai un tā tālāk. Bet labi, atgriezīsimies praksē, kā šis fotoaparāts mani nokaitināja. Un nu, nav tā, ka man ir grūti nokaitināt, mani var nokaitināt. Bet pirmā stunda, teiksim, staigājot, protams, ir sajūsma. Fantastiski, jā, es te kaut ko regulēju, fokusējos, viss izskatās super bildēs, krāsas fantastiski, viņietīte ideāli, nu, viss var sakot ļoti burvīgi. Un tad pie kaut kādām pirmajām kļūdām ar fokusēšanos, saprot, ka jāsāk ir domāt daudz vairāk, un tad kaut kādas stundas 3-4 vēlāk es jau esmu noguris no tās nepārtrauktās domāšanas un koncentrēšanās, un tad vēl pēc kāda brīža tas pāriet. Un tad pēkšņi atnāk tā atklāsme, ka nevajag jau nekur skriet. Vajag izbaudīt to, kā tu ej staigā, ko tu dari, kā izskatās tā bilde ar 1/15 daļu sekundes, kā izskatās tā bilde ar 1/60 daļu sekundes, un varbūt, ka tu vari noturēt no rokas 1/8 sekundes, un šeit jāpiezīmē, ka te nav ne sensora stabilizācijas, ne objektīva optiskās stabilizācijas, ne digitālā stabilizācijas, nekā. Tas ir vienkārši mehānisks fotoaparāts, un paņemot rokās, tu saproti, ka rokas tev trīc, un tu redzi to, kā tā roka trīc, tu redzi, kā kamera vibrē, kā viņa kustās, kad tu elpo, un tu saproti, pēkšņi galva atceries, ka uzliekot 90 mm objektīvu, bez 1/125 visticamāk tev nekas nesanāks. Un tā ir vēl viena lieta, par ko ir jādomā, jo vienkārši tā vibrācija ir pavisam reāla. Protams, jaunais slēdža mehānisms ir ļoti kluss, ļoti tāds slāpēts un skaņa ir ļoti, ļoti patīkama. Te, protams, nav nekāda klusā režīma un nekā, bet ir jārēķinās ar to, ka tā ir mehāniska kamera būtībā. Lai arī slēdzis ir elektronisks, viņš ir uzlabots, viņam ir slāpēšanas mehānismi, bet vienalga tas ir mehānika, te nav nekādas stabilizācijas. Un tā ir tāda lieta, kas patiesībā ļoti atgriež realitātē. Tātad mēs reāli rēķinamies ar fiziku, ar to, ka pūšu vējš, par to, ka varbūt mēs esam nosaluši un rokas trīc mazliet vairāk, un ar to visu ir jārēķinās. Un tā ir tāda, es turpinu atzīmēt šo te realitātes sajūtu par to, ka it kā fotoaparāts atgriež tevi reālā pasaulē, bet tā tas nav, tava galva atgriež tevi reālā pasaulē. Un redzēt, tu sakal sāku šeit putroties. Tas ir tas, ko tā kamera dara. Tā kamera jūs izsit no līdzsvara, un kaut kādā veidā mēģina atgādināt par to, ka eksistē fizikas likumi uz planētas, kur mēs atrodamies. Atkal tā ir man kārtējais mēģinājums to kaut kādā veidā noformulēt un tā tālāk. Laika nav lēta. Precīzāk saka. Tā nav dārga kamera, ir daudz dārgāki fotoaparāti, ko jūs varat iegādāties, un šis konkrētais tātad bez objektīva pati kamera maksā kaut kur 8000 eiro. Un tas liekas varbūt tāds, wow, 8000 eiro, tur var nopirkt laiku jaunu, nezinu, veselu stāvvietu ar BMW. Bet, ja tā paskatās uz to kvalitāti un uz to, kā tas ir uzbūvēts, kā tas ir izveidots, cik precīzi ir tā optika, tad tā cena, man liekas, absolūti adekvāta. Objektīvs, kas maksā 2, 4, 10 tūkstoši, pamēģinot un palietojot, tu saprot, ka tā cena ir pilnīgi adekvāta. Tā tam ir jābūt. Ja tas komplekts maksātu 1500 eiro, tad tas viss būtu no plasmas. Tas tam viss, no offense citiem ražotājiem, viss ir kārtībā. Bet šeit vienkārši viss ir izpildīts tā, kā vajag. Un tas attiecīgi maksā. Tāpēc šeit mēs nedomājam par to, cik tur kāds varbūt ir dārgāk, lētāk kaut ko uztaisīs un tā tālāk. Tas absolūti nav arguments. Leica M10, visa M sērija, ir priekš cilvēkiem, kuri vēlas to procesu. Protams, jūs dabūjat super kvalitatīvu rezultātu, jūs varbūt dabūjat to rezultātu mazliet grūtāk, un jums varbūt mazliet ir vairāk jāpiestrādā, mazliet vairāk jāpiedomā, bet jūs iegūstat to procesu. Jūs iegūstat to un tikai manuālo fokusu. Jūs nevarat ieslēgt autofokusu. Jums ir viss, jums ir jādomā visu laiku manuālajā fokusā. Un tad jūs iegūstat kvalitatīvas
aksesuārus, kvalitātes piederumus, ko jūs varat izmantot, tad jūs iegūstat, teiksim, fantastisku kakla siksnu. Tie piederumi nav kosmiski dārgi, tas maksā jebkuram ražotājiem. Grips maksā vienalga, kuram ražotājiem tādu naudu, bet šeit viņš neskāpēc ir kvalitatīvāks nekā Ķīnā ražotājs par tādu pašu naudu. Tātad, te kaut kur tā filozofija galvā, ko darīt. Nu, lūk, un pēc šīm te dienām ar M10R, es teikšu, diemžēl man iepatikās. Ja, tad tas varbūt ir diemžēl ģimenes budžetam un tā tālāk, bet man iepatikās šī te modernā tālmēra kombinācija ar to digitālo sensoru. Ja es lietoju laikus ar filmiņām, daudz filmiņu aparātus un lietojas, un tur ir viss tā sajūta, tur ir viss tas piedzīvojums ar to filmu, bet šeit tā filmas pieredze, tā filmiņa kameras pieredze ir apvienota ar digitālo sensora digitālo tehnoloģiju, jūs varat izņemt atmiņas kartu, ielikt datorā un vienkārši skatīties tās bildes, izlaist to attīstīšanas un bildžu kopēšanas procesu, ja jūs to gribat. Un tas ir interesants piedāvājums fotogrāfijas lauciņā šobrīd. Tas ir ļoti interesants piedāvājums. Jūs dabūjat top klases digitālo sensoru, digitālo tehnoloģiju, kas jums iedod perfektu materiālu vai nu JPG vai RAV, ko jūs varat apstrādāt. Un jūs iegūstat to autentisko pieredzi, kāda bija, jūs varat kļūt par digitālo Bresonu, sākstot. Bet jūs iegūstat to autentisko pieredzi, kāda ir strādājot ar manuālā fokusa tālmēra kameru. Un jums nav jāpērk veca lietota fotokamera, jūs varat nopirkt šo. Un šeit viss ir moderns, viss strādā, bet tā ir klasika. Un šāds te apsvērums noved pie secinājuma, ka fotogrāfs sākt ar šo, es teiktu, ka nē. Pēc idejas varbūt var. Varbūt, ka var sākt vienkārši uzreiz ar laiku, ar tālmēru, ar manuālo fokusu, un tā zināšanas un tā domāšana būs bagātāka un sulīgāka, varbūt, es teiktu. Bet, ja mēs skatāmies uz šodienas fotogrāfu, amatieri, profesionāli, vienalga, līdz šim ir jāizaug, jums ir jānokļūst tajā stadijā, ka jūs gribat tehniski, varbūt mazliet vienkāršot to visu procesu, visus tos autofokusus, sinhronizācijas un 30 kadrus sekundē, vienkārši to visu nolikt nost un atgriezties pie tīras, optiskas, mehāniskas kvalitātes, un pielikt klāt savu prātu. Un šajā kombinācijā tas jūsu prāts un jūsu domāšana par fotogrāfiju ir vienīgais, kas piedzīvos izaugsmi, jo kamera ir tik vienkārša un tik precīza, lai no vienas puses kalpotu jums par instrumentu, ar ko jūs taisat fotogrāfiju, un no otras puses diktētu jums mazliet savus noteikumus. Tas ir kā jūs ierastos muižā, pilī, Anglijā, Vācijā, kaut kur, viduslaikos, un jums būtu jāievēro tās kultūras noteikumi. Un kaut kur tā pieredze ar laiku ir līdzīga, ka tu vari plēsties un lausties, cik vien tu gribi ar savu stīlu un ar savu redzējumu, bet tā ierīce tev diktē savus, un pat ne savus, bet tā ierīce diktē fotogrāfijas noteikumus, kuri ir ar mums jau gadus 200. Un tā ir interesanta pieredze. Un šobrīd es aizdošos ciemos pie viena ļoti interesanta cilvēka, kurš es zinu ļoti, ļoti sen, un kurš ir sācis fotografēt ļoti, ļoti sen. Un tad, kad es domāju, un es pieļauju, ka daudz citi domā par kurš fotografē ar laiku, tad prātā nāk viens vārds. Andrejs Zavadskis. Jā, filmē. Tu vari vēlāk piebiedroties, bet mēs jau sākam. Jā, nekārši. Uzreiz kasko tur četras reizes pieaug visu. Es ciemos pie Latvijas zināma fotogrāfa Andrejs Zavadska, kurš ir faktiski
kad jāprasa tātad, kurš lieto laiku, pirmais nāca prātā tu, man, vismaz manā galvā kaut kādā veidā. Un tas pirmais jautājums ir, varbūt ne man, es šo jautājumu sapratu pēc kaut kāda brīža, bet cilvēkiem varbūt tas jautājums ir, kāpēc laika, kāpēc tērē naudu tādām lietām, kur tu varētu nopirkt saldējumu mašīnu vai no kaut ko? Nu, vienkārši darbam es izmantoju Nikonu. Un darba instrumentam man ir viss pietiekoši daudz jau sakrāts, visi objektīvi, kameras man ir no Nikona, man liekas, septiņas digitālas kameras objektīvi. Es vienreiz biju paskaitījis, arī biju kaut kur pie 30-40 objektīviem. Un tad bija vienkārši tiecos drusku tā kā tālāk, skatījos, nu, kas ir tāds interesantāks, ko varētu pamēģināt. Un nākamais solis bija vidējais formāts digitālais. To es arī izbaudīju, nopirku, palietoju, faili, protams, brīnišķīgi, bet nērtums un šaurība, kurā to var lietot, man tā kā neapmierināja. Un tad es sāku skatīties uz leiku. Ļoti ilgi uz viņu gāju, jo pirmais posms bija saprast, kas ir rangefinders. Tur es nopirku vienkārši besu filmiņu, kas ir lētāka alternatīva leikai, un pastaigāju pafačēju besu. Viņu varēja pie tam kaut kādus 5 gadus atpakaļ vai pat 7 jaunu nopirkt, kas ir tā kā retums. Man iepatikās rangefinders, un tad sāku krāt naudiņu leikai. Šobrīd man ir leika MP filmiņu un leika M10 digitālais. Šitas vispār ir interesants stāsts. Es esā cilvēks pusotru gadu mēģināju notirgot, un es vēroju to visu pusotru gadu, pēc tam pēc pusotru gadu viņam piedāvāju savu cenu. Viņš laikam bija izmisis, ka neviens no viņa nepērk un nopirka pa ļoti, ļoti izdevīgu naudu, jo MP tas ir, var teikt, tas pats, kas M6. M6 klasika, pēc kuru visi tiecās, visi grib nopirkt. Tas ir aparāts, kurš paliks maniem bērniem. Reku pat bildi ir, kur Vestarts fočē ar M6, protams, viņš tur drusku iepozē. Jā, tas labāk sākt ar normālu tehniku. Jā, un... Šī, man liekas, ir drusku lielāka vērtība nekā šitiem abiem, jo šitie novecos diezgan ātri, bet šitas paliks klasika vērtība, un pēc 10 gadiem, es domāju, es joprojām viņu ik pa laikam pabildēšu. Un tā es susēdos uz leikas. Man viņa ļoti patīk, ir savi plusi mīnusi, bet lielākais tāds plus, ko es varētu tā kā salīdzināt, lai cilvēki saprastu, ir tāpat kā mūsdienās. Ir cilvēks izvēlās elektroautomobīli, ir cilvēks tur ar iekšdenes dzinēju kaut kādu jaunu nopērk, ir cilvēks, kas nopērk 70. Gada Jaguāru Volvo. Vai Mustangu. Volvo. 70. Gada Volvo tā pagrūtāk būtu dabūt, bet un tu saņem sava veida kaifu un citas sajūtas no tās pašas ikdienas braukšanas. Un tā es varētu pielīdzināt leiku. Tu saņem to pašu bildi gan rīzvai, ko no jebkuras citas kameras, bet tu iegūsi daudz lielāku kaifu, foršas sajūtas, piedzīvojumu ar to kameru bildējot. Tas ir tas lielākais plus, kāpēc es viņu izvēlējos. Ne jau tur, ka viņai tur kruti objektīvi, ne jau to, ka viņai tur matrica drusku savādāka, pēc... Ja mēs salīdzināsim mūsdienu Sony, Nikonu, Canonu bezspoguli, viņi vinnēs visos parametros. Bet ja viņi pabildē drusku tā cītīgāk, nevis vienkārši testam paņem, tad to burvību var saprast. Un vienīgais, ka parastais cilvēks no malas, kuram fotogrāfija varbūt nesaist, viņš to nesapratīs nekad, bet cilvēks, kuram tā ir vai nu profesija, vai nu viņš ir amatieris, un viņš grib drusku vairāk no fotogrāfijas tieši savās sajūtās, tad leika ir viens no tiem veidiem, kā to var dabūt. Kaut ko līdzīgu, kāpēc, piemēram, filma nemirst, joprojām cilvēki iet pērk zenītus, filmiņas attīsta, tas ir savs šarms, burvība, piedzīvojums, kaut arī bildes rezultāts burtiski tas pats, tikai ar filmu vēl lielāks čakars, ar digitālo leiku arī drusku tev pašam jāfokusēs manuāli, bet tu iegūsti to emociju daudzumu, ko tu nevari tur ar Sony, Canon un Nikonu mūsdien dabūt. Jā. Tātad tiem, kas skatās šo raidījumu tikai no šīs vietas, kur parādās Andrejs, šeit nav autofokus. Jā, un tas ir tāds pirmais, teiksim, ko mēs nonākot, ka saskatāju kādam cilvēkam parādi, tā, kur ir autofokus. Un lielā, pat smieklīgā dēļ, tagad es, teiksim, cilvēkiem, ko es tagad pāris dienās satiku, parādīju,
viņi pat nepievērš uzmanību, ka tur nav autofokus. Viņi fočē pirmās piecas bildes un skatās, nav asuma. Neiet, jā. Un kur var ieslēgt. Un tas ir tāds viens, kam jātiek būtu pāri. Un otrs ir klasika, teiksim, slēdž laiks ISO diafragma. Viss. Un fokus. Un būtībā tev arī nekas cits nav vajadzīgs tajā fotogrāfijā. Un bišku galvā, lai tu saprastu, kas notiek. Man fascinē meņu. Tur ir tik dažas lietas. Tur vispār nekā nav. Tur meņu faktiski bezjēdzīga poga. Vienreiz saregoja un viss aizmirst un fotogrāfē. Bet jautājums nākamais. Vai nu, visiem tāds jautājums, tad fočējam kāzas. Ja? Ar laiku tu iesi fotogrāfēt kāzas, piemēram. Tikai ja tas būs man ļoti svarīgs klients. Nu, ar domu. Nevis naudas ziņā, bet svarīgs man kā cilvēks, kur es pazīstu, kuram es gribu iedot kripatiņu vairāk, vairāk bilžu sajūtas, nekā, jo leiku parastais cilvēks nenovērtēs. Viņam noliks iPhone bildi, leikas bildi, un viņš pat var sajaukt, kas ar ko ir uzfočēts. Bet zinošs cilvēks nianses uzreiz pamanīs un sapratīs, ka tas ir tiešām uzfušēts kaut ko savādāku. Viņš pat varbūt nevarēs sākumā pateikt ar ko, jo tur ir objektīvu zīmējums, matricas sadarība ar laikas objektīviem. Viņi visu drusku iedod plusiņus mazus tai bildē. Un zinošs cilvēks sapratīs tiešām, ka tas ir kaut ko foršu uzfušēts. Tātad tu novelc tagad tādu nerakstītu pagaidām kritēriju, parādi bildes iPhones laika, ja cilvēks atkoš, tad tu viņu liec telefonā baltajā sarakstā, ja? Ja viņš saka, ka vienādas, tad principā... Nu, nē, tur jau varbūtība 50 uz 50, tāpēc tā ir nestrādā. Vai ne? Tas ir vienkārši kā piemērs, ka parastais cilvēks, kuram nav uzturinēta acis, kur šo fotogrāfiju neaizraujās, viņš pat var neatšķirt. Viņš nesapratīs leika, tur iPhones, nu, bet cilvēks, kas tiešām aizraujās ar fotogrāfiju, viņš sapratīs katras tādas niansītes, kāpēc dziļuma asums ir vēl šaurāks, nekā man tur iepriekš ir bijuši, kāpēc ir tur kaut kāds grauds parādījies, kāpēc tur ir kontrasts, piemēram, to, ko tu varbūt nezini, leikas viens no krūtumiem, tas, ka viņiem kontrasts mainās pa kadru. Piemēram, mēs esam pieraduši, ka bildē kontrasts ir visur vienāds. Leikas objektīvi spēja uztaisīt, ka daļai kadra ir mīkstāks kontrasts nekā, piemēram, centrā bildē. Piemēram, tu vēl minēji par fokusu. Leikas, cilvēks, kuram ir leika, kurš viņi daudz strādājis, viņi dara tā, ka, piemēram, ar šito kameru, viņi ar aci novērtē, uz kuru viņiem stāv fokus, un viņi tālāk var šitā fokusēties un zināt aptuveni, kur trapīs asums. Līdz ar to viņi spēja nofokusēties daudz ātrāk pa jebkuru spoguļu kameru vai bezspoguļu kameru. Viņi burtiski, citreiz, ar viņiem ej kopā, viņš ierauga kadru, ka viņam tulīt vajadzēs bildēt. Viņš noskanē, un viņa pirksts jau jūt, kur viņa asuma zona būs, viņš burtiski ieslēdz un uzreiz noknipsē kadru. Nu, viņam tas ir zibenīgi. Viņš pat var neapskatīties atstiņā, viņš jau zinās aptuveni to rēnģu, kurā būs asums. Ne ar vienu citu kameru es tā nevarētu manuālajā režīmā tā piešauties. Viņi vienkārši gājusi gadu desmitiem cauri un ir pieskaņojusi tā, ka cilvēks var ērti ļoti ātri gan nofokusēt. Piemēram, daudz ir pieraduši, ka objektīvu rēnģis ir liels, ka tur jāgriež vēl ilgāk. Dažiem leikas objektīviem viņš ir tāds, ka tu burtiski šitā drusku pakustini un tu izē visam fokus rendžam, kas ir ļoti retajos objektīvos. Vēl, piemēram, par slaveno Noctilux F095, kas joprojām tirgojās jauns, tikai šobrīd Nikons ir spējis viņu uzražot un palaist tirgošanā. Leika jau to spēja, man liekas, kaut 15 gadus, ja es nešaubos. Tirgo, ražo un pārdod, un tikai tagad Nikons. Canons, protams, visiem ražotājiem bija prototipi un limitēti skaitā gaiši objektīvi, tos es neskaitu, bet to, ka ražotājs spēja uzražot, un ir vēl baumas tādas, ka Leika nenopelnuši šī objektīva. Viņi to ir uztaisījuši vienkārši, lai parādītu, ka viņi to spēja, jo tur ir liela cīņa fizikas likumiem, lai spētu to objektīvu padarīt tikpat gaišu tādā izmērā, un citi ražotāji vienkārši saprot, viņam nav jēga to darīt, neviens nepirks, vai arī tas būs lielāks objektīvs.
Un laika tu esi spējis jau sen, es vispār laiku pielīdzinu autoražošanā kā Bugatti. Bugatti bija viens no tiem, kas ļoti daudzus uzdevumus veica, daudz ātrāk nekā citi auto industrijā to izdarīja. Un tāpēc, piemēram, Bugatti maksā 3 miljonus, bet ja salīdzinām, protams, ar šīs dienas mašīnām, tās jau ir ātrākas, bet tajā laikā neviens no citiem ražotājiem nespēja to paveikt to, ko izdarīja Bugatti, un tas pats ir ar laiku. Viņa joprojām dara tādas lietas, ko neviens cits ražotājs nav izdarījis. Vai ir, es teiktu, neviens cits vairs nedara. Tā ir vecā labā autofokus, jā, fokusēšanās vienkārši vītne. Viss vienkārši vītne bronzā. Ieļota, viss ir mehāniski salīdzinoši, varētu teikt, primitīvi, vai ne? Tur pirmais, otrais pasaules karš principā uzbūva nav mainījusies. Optika, viss līdz perfektumam, viss ir nostrādāts, roku darbs, viss, jā. Un tad varētu teikt, kvalitāte, jā, teiksim, bilde būs kvalitatīvāka nekā 850 Nikonam. Bet tu pats saki pirms brīža, jā, ka tas nav tas kritērijs. Un tā ir tāda filozofija galvā man pašam pirms pāris gadiem, pirms vairākiem gadiem, kad es ar kaut kādu pirmo arī filmiņu laiku, man liekas, to pašu sesto sāku kaut ko strādāt. Ja? Un tad tajā brīdī es sapratu to ideju, kad es gandrīz esmu līdz tajā laikā izaudzis, ka sāku to saprast to ideju, ja? Ka tas nav vienkārši tur tev krāsas un tur asuma dziļums blūrīgs fons, ja? Un tas viss tā ir tieši runti. Bet tu sāku saprast, tas nianses, ja, tas objektīvs, viss, tas protams, rangefinders kaut vai, ja, kā viņš strādā jaunajā, piemēram, ja, un kāds viņš bija tur fedām, piemēram, kāds brīnums. Ja. Un tad tu ties līdz tam, kad ir tik daudz to mazo plusiņu, ja, un tad saprot, ok, te ir tas PVNs mazliet varbūt pie tā fočika klāt. Tieši tā, ir vajadzīgs laiks, lai tos mazos plusiņus sakrātu priekš sevim, lai saprastu, kāpēc tā cena ir par to, ko tu pēc tam iegūsti, jo ja cilvēks tā no iPhone pārlas uz laiku, viņš noliks laiku plauktā turpinās. Viņš nesapratīs. Tas nebūs pirmais fotoaparāts, jā. Varbūt tavam puikam ok, jā. Varbūt es savam nopirkšu šito. Tā. Bet parastam fotoamatierim tas nebūs pirmais, tas nebūs sākums. Ir jāaiziet kaut kāds jāpēd, kaut kāds darbas pots, jā, un tad tu tiec līdz tam, ka tu saproti to atšķirību beidzot. Ok, kvalitāte pašu uzbūves, ja, nu sajūta, nu tu paņem rokās viņu, vai ne, tu saproti, ka tas nav čaina. Tas nav čaina, ja, un tas ir tomēr tur metāls, un tas viss ir korekti atstrādāts, un viss ir tā mazliet, nu, viss ir zolīdi uztaisīts. M10R pirmā reakcija ir kaut kas jauns. Ja tev ir M10, tas ir M10R ir nākamais models ar ar minimālā jaunu sensoru, jā, lielāku izšķirtspēju un protams, man liekas nebija 40 megapiksēja. Ah, šitam 40. 40. Tas nozīmē zinātāji uzreiz teiks, kad vecā laikas optika, jā, nespēs tur 40 megapikseļus piebarot tagad, nu tas, tiksim, citiem ražotājiem, tas pats Nikons pateica, ja, ka viņi sāka ražot lielās 36 megapikseļu matrices, tad viņi sāka teikt, jā, mums tagad jātais jaunu objektīvu, jo tur vajag izšķirtspēju, viss un kanāls to pašu. Te būtībā mēs ņemam objektīvu, kas ir dizainēts pirms 15-60 gadiem, liekam virsū uz 40 megapikseļiem, un dīvainā kārtā būs tā visa izšķirtspēja. Nu, tas vēl strīdīgs jautājums, jo, man liekas, šitas nav tik vecs, šitas tomēr spherical. Šitas ir jaunais. Tas ir jaunais. Viņi tomēr arī optiku mēģina piedzīt klāt tā izšķirtspēja, kas protams, ir vajadzīga. Protams, pārklājumi visi ir asfēriskie, jau ir pārklājumiem papildus, jā, un bet, teiksim, ja liktu virsū kaut kādus arī vecos, kas ir nu, no pirmās paaudzes, nu, tad labs jautājums īstenībā. Es domāju, būtu atšķirība. Viņi vienkārši būtu mīkstāki un to asumu nespētu uz kaut kādām diafragmām nodot tā kā jaunie objektīvi. Tas es esmu pārliecināts 100%, ka tie vecie viņi tomēr atpalīdz drusku. Tāpēc arī viņi ražo jaunos, uzlabo viņus, cena viņiem arī kāpi, un tāpēc daudz mēģina varbūt sākumā body nopirkt, tad lētāku objektīvu un tā drusku ielikt tajā laikā. Bet nu jā, šitas, nu, viņš ir ļoti līdzīgs pēc parametriem kā man. Man liekas arī pēc visiem tur datiem, izņemot tā megapikseļu. No, sensors un procesors jau. Jā, procesors viņam bija, man liekas, vēl touchscreens. Jā, šitam ir touchscreens, nu, drusku viņi te ieviesa
kaut kādus labumus. Manuprāt, tie 40 megapikseli, protams, ir ļoti forši, bet, nu, es, piemēram, pats izmantoju 40 megapikseļus vai 60 tikai darbā. Piemēram, tad, kad man ir ģimenes vai reportāžas bildes, man pietiek pilnībā 20-25. Un pēc citreiz 16, es tik liels, pat īsti reti, kad drukāju pārsvarā reklāma, tur ir vajadzīgi palagi A1, A2, A0, un tur tie 40 megapikseļi tiešām var palīdzēt. Touchscreens, tu lieto ikdienā vispār touchscreen, tu ir kamēr, tev nav? Touchscreenā ir, man ir Z6 Nikonā touchscreens, man liekas 850, laikam vienkārši esmu no tiem laikiem, kad nebija touchscreeni, esmu visu pieredzi pogām darīt, un es redzu, es iedotu kādam jaunākam cilvēkam, viņš jau, protams, uzreiz pirmais svaipo, mēģina tādā veidā šķirstīt bildes, bet, nu, man tas nav pieredumā iegājis, tāpēc es ar pogām visu daru, man tas touchscreens bijis, nebijis īsti nav vajadzīgs. Citreiz tu varbūt fočie kaut kādos sniegā, un tad ūdens uzpilējas, var drusku vēl arī kaut ko pačkarēt. Jā, ziemā visu. Kā tu fočējas ar touchscreen. Es arī no tās pašas palicis nevaru to touchscreen vienkārši adaptēt, viņš liekas vienkārši, jā, un pilnīgi. Citreiz tas ir ērti autofokusam, kad uzreiz varu punktu iespiest parādīt, kur fotokamerai, bet laikas gadījumā tas, diemžēl, nestrādās. Bet citiem ražotājiem tas ir tāda noderīga fīča, ka tu vari uzspiest un autofokus nofokusēsies, kur tu esi tā kā ietečojis. Vai tu būtu šobrīd tikpat laimīgs fotogrāfs cilvēks, ja tu nebūtu laikā ielecis fočēt ar Nikonu mierīgi, tur DF Nikons, ja viņš arī uztaisīts ir pēc filmnieka, tad ir. Vai es būtu laimīgs? Vai tu, es respektīvi, vai laika tev ir iedevis kaut ko tavai personībai klāt, ka tu tagad esi tur, nezinu, gudrāks, jaukāks? Nu, viņa tik iedod to kaifu fočējot. Vot, iedomājieties, ka jūs katru dienu darat vienu un to pašu darbu, un jums ir vienkārši ērtāks, foršāks instruments, kurš jums iedod vairāk kaifu no tā, ko jūs darat. To dara laika. Manā skatījumā, vai es esmu laimīgāks, nu, savā veidā jā, jo man ir instruments, kas man iedod vairāk tā kā sajūtas foršākas. Tā ir tā, var teikt, to var tev nosaukt pa laimi. Ja tu laiku nezini, tu esi laimīgs ar to, kas tev ir, kaut to ir iPhone. Tu esi laimīgs, ka tu nezini laiku, vai ne? Es nodefinētu tā, tu vari būt laimīgs, ja tu laiku nesaproti. Es to nodefinētu šādi. Un tagad tu saproti, tev vajag iegādāties. Jā, tur smējās pa laiku runājot, ka tagad laiku vajag, tad vajag arī brilles, jo tev pienāk vecums, jā, un tu jau slikti redzi, un tas rangefinders tā kā apgrūtinājums ar brillēm. Brillēm tas poči. Ir izaicinājums. Jā. Par laiku interesanti tas, ka viņi vēl dēvē par ārstu kameru, jo laika nāk no Vācijas, un Vācijā ārsti ir turīgi, un tad viņi tur hobija līmenī, kuriem ir fotogrāfija, viņi vien bieži pērk. Viņi sauc vai nu par ārstu kameru vai advokātu kameru. Arī advokāti, kuriem ir, piemēram, hobijas fotografēšana, viņi kaut kādā dzīves posmā pāriet uz laiku. Jo pārējie fotogrāfi, kas pelna, piemēram, ar kāzām, viņiem ir, tas ir tāds neadekvāts, tas tāpat kā nu, ar to pašu Bugatti braukt uz depiņu, pirktu cementu maisas. Nu, tas ir savādāks instruments, viņš ir domāts kaut kam citam. Tas ir, es pateiktu, tas ir meditatīvs instruments, ka tu aizēji un fočē kaut ko priekš sevīm, ka es pilnībā ieslēdzies fotogrāfijā, tu iemeklē kadru, viņu ķēr, tu izbaudi to mirkli un atslēdzies no visām dzīves problēmām. Protams, to var darīt arī jebkuru fočuku, bet manā skatījumā laika, nu, tā ir sava veida burvība, ko viņi iedod. Vienīgais, kas no tā visa attur, ir laika cena, tāpēc cilvēki mēģina varbūt sākumā nopirkt filmiņu laiku, eBay atrast lietot M6, M4, kuras ir kulta kameras, kuras ļoti labi uztaisītas un joprojām kalpo ļoti labi un, es domāju, pārdzīvos mūs visus. Jā, ļoti labi nodefinē atkal to sajūtu. Vēl pēdējais jautājums. Vai tu fotografē ar filmu joprojām un kāpēc? Jā, man ir kopumā kaut kādi 6 filmu aparāti. Viens Leikas, viens Fuji vidējais formāts, Hasselblads vidējais formāts un kaut kādi
4, 5 Nikoni dažādi. Tur FM2, FM3, FM. Un tad, kad gribas... Tepat var redzēt, reku pie durvīm ir piekārts starp atslēgām un cepurēm. Reku, ja tu paskatīsies, tur karājās arī speciāli sataisīts vecs, ļoti nobružāts, nopirkts, tā lai nav žēl kaut kur, ja kāds nozog. Es mēģinu vienmēr paķert līdzi, un ja digitālo tev jāpējas ļoti uzmanīgi, tu viņu tur baidies atsist kaut kur nomest vai vēl kaut kā, tad man speciāli viena filmiņa aparāts, kurš nav žēl mašīnā iemest, nokritīs, nekas ar viņu tur baigi nenotiks. Un es joprojām ņemu līdzi bildēju, jo tas ir atkal sava veida atslēgšanās, meditīvs pasākums, ka tu pie katra kāda piedomā, tu mēģini apstādināt savu digitālo to fotografēšanas manieri ar filmiņu. Tu mēģini sev pateikt, vairāk atgriezt tajā sajūtā, ka tev jādomā pie katra kadra rūpīgāk, jānoskanē viss kadrs uz visām kļūdām, pirms tu nospied pogu. Tāpēc tas ir filmiņa, tev ļoti labi palīdz, un es joprojām viņu ļoti aktīvi bildēju, bet tikai savas bildes ģimenes, pastaigas, pasūtījumus es ar filmu neizpildu, nebildēju, bet priekš sevīm ļoti bieži. Tad tas filmas čakars ir tas meditatīvais? Manā uzskatā čakars ir filmu attīstīt un drukāt bildes, tas ir daudz lielāks čakars. Tas ir vēl vairāk meditācijas. Tā ir cita veida meditācija. Tāpēc man labāk patīk iet dabā cilvēkos pilsētā un bildēt ķert kadru. Un filma drusku saka, vecīt, stop, tu nedrīksti 100-200 kadrus uzbildēt. Atgriezies vismaz ar 5-10 labiem kadriem. Un filma un filmas aparāti tevi ieliek disciplīnāk. Pēc tam, kad tu paņem digitālo, tu arī tā sāc domāt un sevi drusku. Tas tā kā sava veida treniņš. Tāpēc filmiņu es iesaku. Leiku, piemēram, var daudz lētāk nopirkt tieši filmiņu, jo diez vai jūs nopirksiet šito un sāksiet bliest kāzas pa 1000 kadriem, bet tā priekš sevīm Leiku M6, M4, M3 mierīgi eBayā nopirkt, drusku piekrāt, protams, un nopirkt, izbaudīt un saņemt no tās kaifu. Nu, labi, paldies, Andrejam. Es domāju, ļoti jauks viedoklis par lietām, par sajūtām un par kamerām. Es vēl varu piebilst. Lūdzu. ļoti daudz nezin, bet pateicoties Leikai, fotogrāfija tāda, kāda viņa šobrīd, jo Leika bija tas ražotājs, kas nodefinēja 35 mm izmēru, 2:3 malu attiecību. Un, manuprāt, tie fotogrāfi, kas tā nievājoši vispār, kad Leika izturās, tie ir neizglītoti cilvēki, kuri nav sapratuši vēl to. Viņi vēsturi vienkārši nezin. Diemžēl Latvijā izglītības tādas nav, un viņi nav pacentušies drusku papētīt, un tad viņi burtiski tā kā ieraudzītu Mildu un apsmietu, kas tā pa meiteni un tā. Un tad, kad es ieraugu, ka tā notiek, tad man vienkārši žēl tos fotogrāfus, un viņi manā sacīs ļoti, ļoti zem uzreiz nokrīt. Jo tas ir tas brands, dēļ, kura mēs tagad fočējam tā, kā mēs fočējam. Pateicoties tam, tika daudzus gadus būvēta vēsture, uz kuras pamata tālāk viss aizgāja. Un joprojām iPhone'ā cilvēks izvēlas 2:3 malu attiecības bildējot kadru. Joprojām filmiņas matrices tiek taisītas 35 mm. Un tas ir viens no tādiem pamata, ko Leika vispār ielika. Optikā ļoti daudzas zinības ielika un nu, tas ir tāds priekš manī brands, pret kuru ir ļoti liels respekts, kurš ir ielicis vēsturē savu lielu pēdu. Tie, kas to nezin, tas ir diemžēl liels kauns viņiem, īpaši, ja viņi pasmējās pa Leiku. Jā. Labi. Paldies. Paldies, Baltic Optics, par iespēju šo te kameru izmēģināt. Paldies Andrejam par viedokli. Un šis bija tāds savāds fotokameras, fotoaparāta apskats, jo šeit nestrādā klasiskās kategorijas par to, cik ātrs ir autofokus vai tur cik labs, teiksim, ir tur sensors un kāda tur ISO. Jo tie kritēri ir nedaudz citi,
Un varētu, protams, teikt, ka laikā ir sava klase, sava kategorija, kurā viņa eksistē. Un, bet ir līdzīgas kameras, kuras mēs varam šeit salīdzināt. Un priekš tādām tehnikas cilvēka, es jau domāju, pieskaitu pie tehniskajiem cilvēkiem, man bija tāda diezgan interesanta pieredze ar šo mēģinājumu klasificēt to, kas tad ir tajā fotoaparātā. Tā bija pavisam savādāka pieredze, pavisam cita sajūta, gan fotografējot, gan vispār mēģinot apkopot domas un pastāstīt citiem par šo te. Tiksim, paņemot jebkuru Canon, Nikon, Sony, Fuji kameru šobrīd no plaukta, es apskatu, varētu uztaisīt daudz vienkāršāk, ātrāk un visticamāk garlaicīgāk, bet laikai bija tik daudz pievienotās vērtības, tik daudz visādu knifu un tādu sarežģītu aprakstāmu nianšu, ka es pat sāku just brīžiem, ka man trūkst vārdu, un tas ir netipiski man. Tāpēc tas bija ļoti, ļoti, kā saka, intensīvi un ļoti bagāta pieredze un ļoti daudz šobrīd galvā vēl kaut kas neliekas kopā, tāpēc es visticamāk paņemšu zenītu, nu, ne tēva zenītu, jo to es izjauc, bet paņemšu šo zenītu un varbūt kaut ko pafotografēšu, bet man ir plānā daži apskati, varētu uztaisīt apskatu par zenītu, piemēram, bet šī pieredze būs šausmīga, pavisam, pavisam cita, tā būs šausmīga pieredze ar skrūgriezni un eļļas kanniņu, jo jums zenīts ir jāregulē pašiem un jāskrūvē, un ja jūs nemākat zenīti skrūvēt, tad jums nav jāiks to lietot. Bet laikā ir tādas, redziet, trūkst vārdu tās sajūtas aprakstīt, tas tādas prēmijums sajūtas, kvalitātes sajūtas, es strādāt ar ļoti labu instrumentu, tas darbs kļūst, un es neteikšu to, ko es domāju, tas darbs kļūst par, strādājot ar ļoti labu kvalitatīvu instrumentu, un pat ja jūs nemākat strādāt to, ko jūs darat, tad darot to ar labu instrumentu, jūs vismaz gūstat baudu no procesa. Un ir lielāka iespēja, ka jūs vairāk koncentrēsieties un nopietnāk attieksieties pret to, ko jūs darat, tad rezultāts būs labāks. Un pamēģiniet dzīvē, vismaz vienu reizi pafotografēt ar Leiku, pamēģiniet pafotografēt ar klasiskiem kvalitatīviem M-sērijas objektīviem. Un varbūt jūs kaut ko no tā iegūsiet, un varbūt es jūs būšu pagrūdis uz to pieredzi interesanto un uz to bagāto pieredzi, jo galu galā pieredze ir tas, kas mūs veido par to, ko mēs esam, un tas ļauj mums radīt un darīt to, kas mēs esam. Rakstiet komentāros, jā, nē, ko jūs domājat par Leiku, ko jūs domājat par šādu interesantu dīvainu formu. Tas nebija stop kadrs, es vienkārši aizdomājos. Paldies, ka skatījāties. Visu labu, tiekamies nākamos redzējumus.